kā tur ir ar to veto? Jau 27. Numurs ir sasniedzis mērķi. Un tā... Tēma ir zaļa. Šajās 80 lapusēs atradīsiet rakstus par Bruno Birmani, urbāno dārzkopību, lieliskajiem dizaineriem Mēru un Rosu, kā arī modas lapām, kas atradīs atpakaļ. Žurnāla cena vēl joprojām lats 49, vai arī 212 eiro centi. Šī numura vizuālās sadarbības partneris ir akvareļu būris no Nīderlandes vārdā Rob van Mierlo. Viņa ļoti izplidušās krāsainās un jaukās ilustrācijas. Es varu meklēt veto 27 numurā. Žurnāls atrodams, nemāk norādīties prestižniecības vietā.